Zinātniskie izgudrojumi, protams, ir viens no būtiskiem atbalsta punktiem gan inovatīvai un efektīvai tautsaimniecībai, gan veicina valsts starptautisko atpazīstamību. Un tāpēc arī mēs Rīta panorāmā diezgan regulāri stāstām par dažādiem zinātnes sasniegumiem Latvijā. Nu, piemēram, vakar, iespējams, redzējāt stāstu par Rīgas Tehniskās universitātes superdatoru, ko aprēķinos izmanto kā pašmāju tā arī ārzemju zinātnieki. Un arī šorīt kāds zinātnes stāsts biznesa augstskolas turība zinātnieki šomēnes patentējuši pirmo IT vadības sistēmas pieeju unikāla ierīce. Latvijā, kas nolasa smadzeņu zemās frekvences radioviļņus un spēj vadīt iekārtu, liekot tai kustēties dažādos virzienos, būtībā savieno tehnoloģiju un cilvēku prātu. Un vairāk centīsimies uzzināt sarunā ar turības IT virziena vadītāju asociēto profesoru Jāni Pekšu. Labrīt! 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 Par ko tad mēs īsti runājam? Pastāstiet, lūdzu, vai tas ir tāds tiešām fantastikas žanra cienīgs paraugs jau taustāmā realitātē, kā ar domu spēku iedarboties uz matēriju? Nu, tā, ja mēs faktiski to definējam. Ar lielu lepnumu, jā, biznesa augstskolā turība IT virzienā esam attīstījuši tiešām to saucamo domu spēku, ko mēs varam pielietot saskaroties cilvēkam ar datoru. Ja citiem vārdiem, attiecīgi to, ko mēs domājam, mēs varam nodot lietojuma programmai, šos zemās frekvences radio viļņus mēs fiksējam, un tad cilvēks pasaka, nu, ko tu tur īsti domāji? Nu, tur A burts, B burts, varbūt kāds vārds. Tas tiek fiksēts, tiek veidots konteksts, no tā atkārtojot var vadīt attiecīgi datoru un kaut kādu attiecīgi ar iekārtu. Un tas labums ir tajā, ka, kā mēs zinām, nu, cilvēkus apkārt lasīt viņus nevarēs. Ja es, pieņemsim, domāju A burtu un kāds cits cilvēks arī domā A burtu, šis radio vilnis atšķirās. Tas nozīmē, ka nevajag domāt, ka tagad visi tagad spēs nolasīt cilvēka domas. Patiesībā tā tas nav. Ir tā, ka ar šo iekārtu uzliekot viņu uz galvas, mēs izmantojam 16 EEG sensors, kuri nolasa zemās frekvences radioviļņus, fiksē, un tad attiecīgi cilvēks, kurš vēlas, pieņemsim, izmantot kā klaviatūru peli savus smadzenes, vada šo datoru ar domu nākotnē, kad mēs varētu radīt vairāk programmētāju vietas, kā mums zināms, Latvijā IT speciālisti trūkst, apmēram 3000, un šādā veidā varētu arī aizpildīt šo te lauciņu. Pateicoties IT šim te projektam, kas mums ir kā vadošiem partneriem Intux, mēs esam ieguvuši šo te iekārtu, nu, un tad attiecīgi spējam arī apmācīt gan mūsu pasniedzējus, profesors, gan arī, protams, kā redzams, arī studentus, kuri spēj lietot šo te iekārtu, spēj radīt lietojuma programmas, nu, pateicoties mūsu patentam, mēs spējam arī tipveidā vadīt šo te datoru un iegūt šīs te zināšanas. Kas ir labums tajā, kad, kā mums zināms, cilvēku ar invaliditāti ir diezgan daudz, apmēram Eiropā tas ir līdz 10%, un tad iedomājamies, ja IT uzņēmums ir nepieciešams, pieņemsim, programmētāji, tad viņi varētu iegādāties šo te iekārtu attiecīgam programmētājiem, topošiem darbiniekam, kurš apmācīt pats mājas apstākļos savu, teiksim tā, lietojuma programmu, un spētu, pieņemsim, programmēt, izmantojot savus smadzeņu viļņus. Nu, cik daudz laika tam būtu nepieciešams, lai tiešām tā tīri praktiski jau tas... Lai tas tā tīri praktiski būtu, jābūt 3D printerim, izprintējam to, kas liekas uz galvas, saliekam sensors, uzliekam šo te lietojumu programmu, apmācam līdz kaut kādai stundai. Jā, tas ir iespējams. Jebkuram cilvēkam, kā man jautāja, vai tur jābūt kādām īpašām spējām? Nu, īsti ne. Vienkārši ir jāapmāca šī te mākslīgā intelekta lietojuma programma un var lietot datoru, jebkurš cilvēks. Jūs stāstāt no tiešām tādas zinātnīgas perspektīvas, izklausās vienkārši, bet nu, reāli no laboratorijām, lai tas nokļūst līdz tipveida produkcijai, ka pie tā tiešām var tikt cilvēki, firmas, uzņēmumi, lai šī apmācība notiktu, lai šī izprintēšana notiktu, lai varētu paņemt šo ierīci un izmantot. Vai tur tie soļi, es nezinu, vai saistītā ar patentēšanu vai ar ražošanu, kaut īpašu tālāk prototipu izveidi vai ko. Cik tas vispār tad paņem vēl laikā vai procedūrās? Mēs paši pētījām tos 2 gadus, esam tikuši līdz patentam un līdz šeit lietojuma programmai. Cilvēkam no malas, iepazīstoties ar mūsu patentu, paņemot 3D printeru, ko jebkurš jau mūsdienās māk lietot un tipveida izprintē šo te galvas segu, teiksim, tā vai cepurīti, kā mēs saucam, saliek sensors un uzliek šo te lietojuma programmu un apmāca,
kā jūs minēju, jebkurš to var izdarīt, un tas ir tā, tā ir realitāte. Jā. Tad jau pašlaik šodien, var teikt, jā, tas ir jā. Taustāms un, izmantojums. Mm-hmm. Vai kaut kāda valsts atbalsta arī instrumenti arī šeit ir bijuši, vai ne? Jo tas ir sociāli nozīmīgs, es saprotu, tiešām projekts saistībā ar cilvēku ar funkcionāliem traucējumiem iespēja iesaistīties gan darba tirgū, gan tiešām dažādos dzīves kvalitātes uzlabošanas aspektos. Nu, pašlaik, kā jūs minēju, ir Erasmus projekts, kurā mēs esam vadošie partneri, Intux, kuru pateicoties mēs arī ieguvām šo te iekārtu. Pašlaik domājam pie kaut kāda papildus finansējuma un tamlīdzīgi, bet nav bijis, jā. Es par to domu tikai gribu vēl precizēt, jo tas liekas tiešām drusku tā kā no fantastikas interesanti. Tad ko īsti no tā mūsu domu mudžekļa tā iespēja, tā tehnika var nolasīt? Jo, protams, ka mēs no viens puses varam domāt burtu A, domāt burtu B, bet fonā mums tur ir 11 citas domas. Saka, divas, cik tas dators ir lēns. Nu, kāpēc viņš nepiefiksē? Tā, gribas ēst. Mēs zinām, galvā tās domas reizēm nekontrolēt, vienkārši jūklis. Kā tie radio viļņi tur, es saprotu, tā ir zinātiska diezgan garba droši vien lekcija, bet ko tad īsti no tā līmeņa nolasa šī iekārta? Šī iekārta nolasa pilnīgi visu, tāpat kā es tagad kustinu rokas, arī tās tiek fiksētas, jebkurš vārds izteikts un jebkura tā saucamā doma, tās ir jāfiltrē, izmantojot mākslīgā intelektu, un cilvēkam pašam jāpasaka, viņš domā, jā, ja viņš to nepasaka, mēs to īsti nezinām. Viņš gribēja ēst, to mēs arī nezinām, kamēr viņš mums to nepasaka. Nu, kā jau es minu, tam mākslīgajam intelektam jāiedot konteksts attiecīgi un tādā veidā arī apgūst to visu. Nu, jā. Nu, varen. paldies, ka atnācāt, paldies, ka pastāstījāt. Nu, lai, protams, veiksmīgs tālākais ceļš arī šai idejai un šai projekta, šim projektam, un lai arī ar to finansiālo palīdzību sokas, jo, kā mēs zinām, zinātnē, nu, tas ir ļoti, ļoti būtiski. Jā, lai aizsāktais inovatīvais risinājums roda savu ceļu tiešām pie lietotāju, vienreizēja tāda inovatīva saskarne. Paldies. Paldies. Paldies.